Labrīt! Tā diena no dienas. Gribas iesākt to vlogu, bet te nu mēs esam trešdienā. Ārā ļoti skaista saule, laikam. Un, jā, čau. Nedēļu izlaidu. Tā sanāca. Un tagad ir ļoti grūti tikt atpakaļ sliedēs. Kas ir noticis par šo laiku? Ļoti daudz kas, principā. Es mēģināšu visu savas domas apkopot un tad izlikt tās mazliet saprotamākā veidā. Pagājušajā nedēļā es kaut ko filmēju, bet tikai nedēļas sākumā. Un jau esmu aizmirsusi principā ko. Tāpēc būtu laikam gudri paskatīties, ko es tur nofilmēju, lai es varu pastāstīt, ko es darīju. Bet lieliem vilcieniem tālu tagad uzreiz, lai pastāstītu, ir, jā, es vienkārši ņēmu un apprecējos. Tā kā tā. Tagad esmu precēta sieviete. Visi ļoti nopietni. Un tagad es ādu zeķes. Jā. Kaut arī vēl neviens no iepriekšējiem projektiem man nav pabeigti. Bet es izdomāju vakar. Es varu atļauties iesākt kaut ko jaunu. Jā. Tie ir tie bonusi. Laikam precētas sievietes. Nezinu, es tikko izdomāju. Nu, jeb vakar. Tā kā jā. Es te vēl pieslēgšos un būšu mazliet kvalitatīvāka. Labrīt! Kāda šodien ir diena? Jau ceturtdiena, kur trešdiena palika? Ir ļoti grūti ieiet normālās sliedēs un visu saprast. Principā man ir ļoti daudz, ko es jums gribētu parādīt un pastāstīt. Bet es nevaru saprast, ar kuru sākt, kā un kāpēc. Bet, jā. Pagājušajā nedēļā, ko es darīju? Čau! Svētdiena, 23. marts. Mēģinu montēt video un saprotu, ka nav ko tur īsti montēt. Vienā video fragmentā es pat nepabeidzu domu. Citu kadru vairāk nav. Ir tikai kadri no pastaigām. Bet, cik var rādīt vienu to pašu ezeru, vai ne? Jā, šitais ir interesants. Šitais jau šī nedēļa. Tā kā jā, es izdomāju, ka es salikšu kopā to, kas man bija pagājušajā nedēļā un to, kas man bija šonedēļ, tādā reversajā vlogā. Un ziniet, es vienkārši sākšu vēlreiz rītdien, pirmdien. Viss, ko es šonedēļ esmu izdarījusi, ir kļuvusi par baigāko biznesmeni Facebook marketplace'ā. Pārdevu 2 divānus un 1 spoguli. Tas viss notika tik ātri, ka vai nu es baigi mazo cenu ieliku, vai nu mums te ir nenormāls divānu deficīts un mēbeļu, jo jā, popularitāte bija baigi lielā. Vēl es biju aizbraukusi 2 reizes uz poligonu, jo mums šobrīd ļoti aktīvi norit šķūņa pavasara tīrīšana. Mūsu poligons ir
vienkārši nekurienes vidū, vienkārši pa visdrausmīgāko ceļu. Mana Ninne, mana mašīna bija galīgi nopērusies dubļos, tajā pat skaitā arī es. Bet par 200 kilogramiem mūsu šķūnis ir tapis vieglāks. Rītdien vēl tiks organizēts brauciens gan uz metāla lūžņu nodošanas punktu, gan uz poligonu. Jo, jā, mums ir liels plāns sakārtot šķūni, lai tur varētu tā kā nedzīvot, bet darboties, jo šobrīd vairākus gadus viss uz turien ir gājis, tā teikt, nomirt. Ja tas nav vajadzīgs, tu to izmet uz garāžu. Kad garāžā piepildās, tad tas viss aiziet uz šķūni. Bet jā, tas ir diezgan interesanti, ka Anglijā par velti var visu nodot. Tur viņiem pilnīgi visu pa konteineriem. Pie mums tev vajag maksāt. Tā interesanti, jā. 230 pa tonu. Bija interesanti to uzzināt. Ne visu, tur kaut ko jau šķiro, bet, jā, labi, tas tā. Pārsteigums dzīvošanai Latvijā, kā sacīt, jāsaka. Bet jā, dīvāni arī mums tika nopārdot, jo tie vēl bija diezgan decent. Bet mans kolēģi vīrs atbrauc ar gultu. Manu gultu vairs nevajadzēja, kas bija dīvāns principā. Paigi dizlis, ja pavisam godīgi. Nopārdevām to, un tad lielā istabā bija viens milzīgs stūra dīvāns, kas man nepatika jau no pirmās dienas, jo paigi nērts, bet jā, vienkārši lielo istabu ar mums vajag sakārtot. Respektīvi, mums ir baigā pavasara tīrīšana. Kamēr darba nevienam nav, tad mēs mēģinām visu sakārtot. Jā. Tādos lielos vilcienos tā bija mana diena. Nedēļa. Man ir zeķe. Ir jau puse otras. Joprojām cepure uz adatām. Un viss vairs nekas nav noticis. Cerēsim, ka nākamā nedēļa būs saturīgāka. Bet jā, jebkurā gadījumā paldies, ka skatāties. Un jā, līdz nākamajai reizei. Atā! Un tā, labrīt! Jaunā nedēļā ir otrdiena 11. marts, un jā, pagājušā nedēļa likās īsa un bezjēdzīga. Tad šī būs, man liekas, vēl īsāka. Jā, jo ir daudz dažādu citādu darbiņu, kaut arī par spīti tam, ka joprojām esmu bezdarbnieks. Bet jā, tāpēc uzreiz, tā teikt, pabrīdinu, ja negluži atvainojos, jo tā dzīve ir. Bet, kamēr ir laiks un ir ko rādīt, es jums rādu savu cepuri, jeb progresu cepures. Jau izskatās pēc tādas tašiņas. Tāda ļangana tašiņa. Dzies ir atlicis šitik daudz, un Moheras konus, man liekas, nav nogājis uz leju galīgi, mazumā nav gājis. Ļoti labs mindless dragāšanas uz riņķi projekts šobrīd. Tas ir viss, ko es esmu spējīga, bet arī šausmīgi gribas gala rezultātu, gribas pabeigt. Bet vēl ir, pat ja es tagad norauktu, nepietiek atlokam, tā ka jā, vēl ir jāda. Visdrīzākais adīšu, kamēr nebeigsies bumbiņa.
jo, nu jā, es nezinu, cik te garām es neesmu svērusi, bet es domāju, ka es nevarētu pārradīt par garu, jo pat, ja būs pagarāka, tad tas atloks var būt vienkārši lielāks, manuprāt. Bet, nu, jebkurā gadījumā vēl noteikti ir vēl ko adīt, vismaz tādu gabalu līdz noraukšanai. Un tad, jā, tad es, kad tikšu tik tālu, tad es izspriedīšu, ko darīt tālāk. Bet visdrīzākais mēģināšu pilnībā visu izadīt, lai jau viss aiziet cepurē. Un vispār es varētu būt arī rūķītis. Vai arī aplaupīt banku. Labi, kamēr nav pabeigts īsti salocīt, to nav vēl iespējams. Čau, trešdienā. Šodien ir proper arts and crafts rīts. Tātad, kā jau redzējāt, es krāsoju savu vārdu. Es teikam to tagad. Es nezinu, kā man vārds. Jā, to es krāsoju ar akrila krāsām, tas šobrīd žūst. Tad es satinu 2 riņķīšus. Par tiem mēs parunāsim mazliet vēlāk. Tagad es taisu atlasa lentes pučītes. Nu, neteiktu, ka tās ir pārāk beautiful. Ne uz mani, uz šito puķīti. Bet, ņemot vērā, ka tās būs redzamas pa gabalu, man liekas, tas ir tīri ok, pieņemams darbs. Man bija klēpī jādatā. Atradu. Jā. Viss šis, ko es te tagad daru, nonāks uz liela rāmja. Tas būs mūsu fotorāmis. Jā. Bet nu laikam ir laiks pastāstīt, kāpēc. Ups, 1 second. Jā, laikam ir laiks pastāstīt, kāpēc es te nodarbojos ar šitādām muļķībām. Un kāpēc es ar tiem pompomiem noņēmos pirms tam. Mums te top mazas bezdarbnieku kāzas. Tāpēc, jā, mums te norit dekorēšanas darbi, jeb priekšdarbi, lai var vismaz mazliet kaut ko padekorēt mūsu īpašajai dienai, kas būs sestdien. Tāpēc es īsti pat nezinu, vai šitas viss nonāks ēterā, jo sestdienā, svētdienā un tā tas viss būs baigi aizņemts, un tad es, jā, es nezinu, kad es šito vispār samontēšu. Jā, samontēšu. Tā kā jā, es vairs nebūšu vecmeita, brīva sieviete, bet būšu precēta. Tas ir interesanti. Tā kā jā, šitie riņķīši ir ķipa gredzeni, un tās ir daļa no mašīnas dekora. Un šitas, nu, koreč, es nezinu, ko es šobrīd daru, joprojām
vēl man tas galā. Ok, mēs varam taisīt visādus vārdus. Renna. Jā. Nu, karoči, jā, ar to es šobrīd nodarbojos. Taisu atlasa lentītes. Nē, atlasa puķītes. Paskatījos YouTube mazu tutoriāli. Izskatījās gana vienkārši. Tad es to mazliet mimikoju. Nu, viņiem sanāks skaistāks, bet gan jau mans arī variants būs ok. Šitās vispār skaisti sanāk, ne? Trakākais ir izvilkt pēc tam šito galu ārā. Tāds maziņš pipsjukiņš izlien ārā. Priekšā vairāk tik labi neizskatās. Bet, again, tas ir no tāluma. Un te es visu vienkārši piesvilinu. Nu, tā man vēl kādas, es nezinu, miljonus jāstais lieka. Papīzā fan. Vienu dienu tu izsūknē paklāju. Un nākamajā viens izdomā, ka ir baigi forši pagraust kaut kādu kokaklucīti. Vai ne, Marčī? Ļoti forši nodarbe. Man tā patīk skaidrs paklājā, tu vienkārši nevar iedomāties. Best thing. Jā. Bet vismaz papīzā aizņemts.